Re! Viss ēters ir te! Pedagogu streika izlīgšanas komisijas noslēdzošās tikšanās laikā vakar netika. Rasts kompromiss starp Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrību un izglītības un zinātnes ministriju. Tas nozīmē, ka skolotāju beztermiņa streiks no 19. septembra notiks, bet streika procedūra un pašu streiku, ja tas sāksies, varēšot apturēt tikai arotbiedrības prasību izpildi. Šorīt mēs esam sazvanījušies ar pedagogus pārstāvošās arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! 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 Jāteic, ka vakar pēc tikšanās ar arotbiedrības vadību nozares ministra Anita Muižniece izteicās, ka tic, ka no plānotā streika joprojām ir iespējams izvairīties, kaut gan juridiski tas tiks pieteikts. Sakiet tad no arotbiedrības viedokļa raugoties, vai tomēr vēl kas var mainīties? Jā, protams, var mainīties un viss ir atkarīgs no valdības lēmuma. Vai valdība tomēr ievēros satversmi, likumu par budžetu finanšu vadību, arī Eiropas komisijas regulu, un vai viņi izdarīs to mājasdarbu, ko paši neizdarīja. Viņi paši pārkāpa ļoti daudz normatīvos aktus, kas nosaka pārmantojamību tiesiskumu, ja? Un tad būtībā mēs ceram, ka viņi neapelēs pie tā, ka ir kaut kas viņiem liedz pieņemt šādas lēmumus, jo nav tāda normatīva akta, un tas ir valdības pienākums izstrādāt nākamā gada budžetu, paredzēt finansējumu pedagogu algām, bet 14. Saeima lems tātad par budžeta apstiprināšanu. Tātad viss ir politiķi rokās šobrīd, vai streiks tiks noapturēts. Jā, runājot par finansēm, tātad aprēķini liecina, ka turpmākajos 3 gados, lai īstenotu arotbiedrības prasības, ir nepieciešami kopumā 670 miljoni eiro. Iespaidīga summa, sakiet lūdzu, vai arotbiedrība pat labāk ir gatava arī uz kādiem kompromisiem piekāpties, runājot tieši par šīm summām, vai tas ir tas skaitlis, kas ir iecirst, un par to arī tikai var būt sarunas? Precizēšu, šie aprēķini vēl ir jāprecizē, jo mēs esam konstatējuši ministrijas aprēķinus kļūdus sākot no dažiem 100 000 līdz pat 88 miljoniem. Tad summa varētu būt lielāka vai mazāka? Summa ir noteikti mazāka, un mēs esam informējuši, ka mēs esam atvērti kompromisiem, bet ministrē nebija nekāda mandāta, ko viņa pati atzina. Viņai nebija iedots ne eiro, lai mēs rastu vismaz jau kādu kompromisu. Un tāpēc mēs uzskatām, ka sarunas šobrīd var turpināties tikai ar premjeru un ar finanšu ministru. Citādāk sarunām nav jēgas. Vai esat uzrunājuši jau premjeru un arī finanšu ministru? Jā, mēs arī uzrunājām līdz šim, lūdzām rast iespēju tikties tātad līdz izlīkšanas komisijas termiņam un uzrunāsim atkārtoti, jo pati ministra pateica, ka viņai nav nekāda mandāta un līdz ar to uz viņas pašas viedokli balstoties mēs vērsīsimies pie šīm amatpersonām. Ja streiks notiks, tad aptvers izglītības darbiniekus sākot no bērnudārziem līdz pat augstskolām. Iepriekš publiskotā informācija vēl bija diezgan neprecīza par to, cik daudz pedagogu varētu piedalīties streikā. Sakiet lūdzu, vai pat laban ir kādas konkrētākas aplēses? Konkrēts aplēses būs šīs dienas beigās, jo tamdēļ, ka cilvēki tiešām gaidīja līdz pēdējiem jau kādus kompromisus un ticēja, ka politiķi ievēros spēkā esošus likumus un citus dokumentus. Tāpēc ļoti daudz vēl vakar lēma, bet tie būs vairāki tūkstoši un būs arī tādas situācijas, kur būs pilnībā slēgtas gan pirmsskolas, gan arī skolas. Tāpēc mēs aicinātu šo neērtību novērst. Un, kā jau minēju, tas ir tikai un vienīgi šobrīd politiķu spēkos. Jūs minējāt, ka būs slēgts arī iespējams kāda pirmskola, kāda skola, bet ja nu gadījumā skola nav slēgta un streiko, piemēram, daļa no pedagogiem, kas notiek ar mācību procesu skolā, kas notiks ar skolotājiem vai kāds viņus aizvietos skolā? Nē, aizvietošana bez papildus samaksas nav pieļaujama, un mēs ceram, ka citi kolēģi nepiekritīs aizvietot par dažiem 10 eiro, kad cits kolēģis cīnās par likumu ievērošanu, ja? Tātad tie, kuri nestreiko, tiem ir jāveic darba pienākumi, viņa darba alga tiek saglabāta, savukārt tie, kuri streiko, tātad nepilda darba pienākumus, viņiem nav jāatrodas darba vietā, un tur tātad no streika fonda būs kompensējošs mehānisms, un mēs arī lūkosim uzrunāt arī pašvaldības, lai ir atbalsts arī visiem streikotājiem. Ja? Tātad likuma ietvaros korekti izlietojot mērķdotāciju. To drīkst darīt, bet tās ir tālākās sarunas, lai tātad, jo jāatzīst, ka
pedagogiem daudzu gadu garumā šī slodze nav sabalansēta, mācību līdzekļi nav viss bijis apmaksāts arī Covid laikā, tātad ir leģitīmi šādi izlietot mērdotāciju, kas ir paredzēta algām, un šīs sarunas visas ir procesā, un mēs ļoti ceram, ka pašvaldības novērtēs savus pedagogus, un viņus to drīkst darīt. Un sarunas noslēgumā vēl arī vēlējāmies jautāt, vai neredzat risku, ka varētu atkārtoties līdzīga situācija, kā bija ar mediķu atalgojumu, kad aizējošā Saeima nobalsoja par ievērojumu mediķu atalgojumu pieaugumu, pēc tam bija jaunais sasaukums jau, kas strādā ar jauno budžetu, un pasaka, tā bija vecā Saeima, kas nobalsoja, un mēs šo vairs nevaram pildīt, ka tagad, lai novērstu pedagogu streiku, varētu līdzīga rīcība būt. Tātad mediķu gadījumā tā bija salīdzinoši jauna norma, bet izglītības likuma norma par šo pedagogu darba samaksas paaugstinājumu, tā ir spēkā kopš 1999. Gada. Laika gaitā tā ir mainījusies, bet tā ir jau pieņemta, kopš vispār šis likums, ka izglītības likums ir pieņemts, tāpēc mēs arī norādam, ja, ka tas ir ilgtermiņa uzdevums no Saeimas uzdots ministru kabinetam, un šodien stāstīt, ka tas ir kaut kas jauns, tā nav nekāda jauna politiskā iniciatīva, tā ir bijis patstāvīga norma, nemainīga politiskā norma, un tāpēc visas šīs atrunas, ka šī valdība neko tādu nevar paredzēt, ir klaji nepieņemams, tā ir lietu pārņemšana, nepārtrauktība un tiesiskās drošības principi, ko paredz norma jau daudzu gadu garumā. Ko teiksim, paldies par skaidrojumu, noteikti sakosim līdz, kā process ir izcinās tālāk. Paldies šorīt par sarunu. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga šorīt.